Jauno Latvijas investīciju un attīstības aģentūras jeb LIA direktoru meklē jau gandrīz visu ekonomikas ministra Viktora Valēņa pilnvaru laiku. Iepriekšējais vadītājs Kaspars Roškalns pērn septembrī amatu atstāja divas nedēļas pēc Evika Siliņas valdības apstiprināšanas. Atlūgumu viņš iesniedza, jo nesaskatīja, ka uzņēmējdarbības vides sakārtošana būtu skaidra prioritāte valsts līmenī. Konkursu uz LIA direktora amatu valsts kancelē izsludināja novembrī. Tad arī tika paziņots, ka konkurss notiks trīs kārtās, bet tā noslēgumā visaugstāko novērtējumu guvušo pretendentu ieteiks ekonomikas ministram iecelšanai amatā. Marta sākumā kļuva zināms, ka no sākotnējiem 52 konkursa dalībniekiem trešajā kārtā sacentīsies 5 pretendenti. Pārbaudot viņu vadības kompetences, komisija aprīļa sākumā izlēma, ka Valēnim ieteiks divus kandidātus. Jā, taisnība, konkursa komisija savu darbu ir beigusi, ir pieņēmusi lēmumu. Par diviem pretendentiem, kurus ieteikt ministram lēmumu pieņemšanai par to, vai kādu no viņiem virzīt iecelšanai amatā, vai, ja nevirzīt, tad attiecīgi konkursu tiktu izbeigts bez rezultātu. Nevalsts kancelēra un ekonomikas ministrs finālistu vārdus neatklāja. Publiskojums esot tikai uzvarētāja vārds. Tomēr de facto neoficiāli zināmi abi finālisti. Viena ir ilgadēja partijas Latvijas attīstībai politiķe. Vēl nesen aizsardzības ministrijas parlamentārās sekretāras amatu ieņēmusī Baiba Bļodniece. Viņa agrāk vadījusi dažādu nozaru lobija organizācijas, piemēram Latvijas būvuzņēmēju partnerību un nebanku kredītdevēju asociāciju. Otrs ir Rīgas investīciju un tūrisma aģentūras direktors Fredis Bikovs, kurš savulaikā kustības par biedrs kandidēja 13. Saeimas vēlēšanās no attīstībai par saraksta. Bikovs vaicās, vai viņš ir LIA konkursa finālists, atbildēja, ka to nekomentēs. Savukārt Bļodniece trīs dienu garumā de facto zvanus un izziņas ar tādu pati jautājumu ignorēja. Lai kāds no abiem kļūst par LIA vadītāju, šobrīd gan izskatās mastīcams, jo Valainis ir acīm redzami nemierā ar komisijas izvēli. To apliecina arī šodien valsts kancelējā saņemtā ekonomikas ministra vēstule, kurā viņš lūdz papildu informāciju par pretendentiem. Par šiem diviem pretendentiem vai par citiem pretendentiem viņš lūdz informāciju iesniegt kā? Viņš lūdz par visiem pretendentiem informāciju papildus iesniegt. Bet tas ir vispār, tā, likumīgi šajā brīdī viņam tādu informāciju sniegt, jo ministram jūs sniedzat informāciju par diviem kandidātiem, vai tad viņš var zināt par visiem, kas ir bijuši 52? Nē, valsts kancelē nevienā, ne šajā, ne arī citos konkursos nesniedz informāciju arī ne publiski par pretendentiem, kas konkursa gaitā ir pieteikušies, mēs vienmēr sniedzam ministram tikai gala informāciju par komisijas pieņemto lēmumu. Visai pārējai informācija ir ierobežots pieejamības status, līdz ar to nav tiesību ne ministram, ne kādam citam prasīt mums šo informāciju. Valsts kancelējā norāda, ka tā nav ierasta prakse konkursos. Direktora vietniece Ieva Līpķena atzīst, ka viņas pieredzē tā ir pirmā reize. Valēnis interviju de facto sniedz attālināti ar vilcienu atgriežoties no reģionālās vizītes Daugavpilī. Viņš apgalvo, ka konkursa sākumā valsts kancelējas pārstāvi veica interviju ar viņu kā pasūtītāju. Valēnis esot paudis savu vēlmi, lai finālā viņam piedāvā trīs kategoriju cilvēkus ar dažādiem profiliem. Uzņēmējdarbības pieredze, valsts pārvaldes pieredze un pieredze darbā lobija organizācijās. Komisija šo viņa lūgumu neesot izpildījusi. Tiesa gan de facto pārliecinājās, ka ministru kabineta noteikumi par kandidātu atlases kārtību šādu kvotu principu neparedz. Nesaukšu uzvārdus, bet kas ir slikts kandidātos, kas tur viņiem, kādi tad ir trūkumie kandidātos, kurš viens tur vada ļoti lielā Latvijas pilsētā, varētu teikt, vienā no lielākajām Latvijas pilsētām turisma aģentūru, un kandidātā, kurš ir strādājis gan valsts pārvaldē, gan vadījis dažādās lobby organizācijas, nevalstiskās organizācijas dažādos ar ekonomiku saistītos sektoros, un visur kur, vai tad tur tā pieredze nav gana liela? Viss kārtībā, jā, bet, kā jau minēju, jūs nosauktie varianti ir labi, bet nenosauc nevienu kandidātu, kam būtu pieredze izteikt uzņēmējdarbības vadīšanā. Tā tomēr ir investīcija un attīstības aģentūra, kuras pamatā ir darbs ar uzņēmējiem. Darbs ar uzņēmējiem un izpratni par uzņēmējdarbību tomēr šajā procesā gribēju objektīvi salīdzināt arī šo kritēriju. Šobrīd šāda iespēja netiek dot. Konkursa komisijas sastāvu bija apstiprinājis pats Valēnis. To vadīja šobrīd atstādinātais valsts kancelējas direktors Jānis Cickovskis, bet sastāvā bija ekonomikas ministrijas valsts sekretārs Edmunds Valantis un Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdētājs Gints Kamiņskis, kā arī divi biznesa pārstāvi. Latvijas darba devēja konfederācijas prezidents Andris Bīte un Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras valdes locekle Katrīna Zariņa. Piesaistīti bija arī neatkarīgi novērotāji no ārvalstu investoru padomes Latvijā. Versija, ka varbūt no uzņēmēja vidus nebija tik spēcīgu kandidātu lietos virzīt finālam, Valainis negribot ticēt.
bet šī neizskatās pēc vēlmes iedabūt amatā savējo kandidātu apējot konkursu. Ministrs to noraida. Runa neesot par konkrētiem cilvēkiem, bet gan par principu. Viņš gan nenoliec, ka atsevišķi acijātie ir vērsušies arī pie viņa. Ir pie maniem vērsušies cilvēki informēja par to, ka viņiem ir plāns pārsūdzēt un sniegšu dažādu veidu ziņojumus un pārdomas par šo procesu. Bet mēs viņiem arī esmu novēlējis veiksmes, lai viņi dodās uz valsts kancelēju, jo tā nav absolūti man atbildība un es tur nevaru nekādā veidā jaukties. Visticamāk, skandaloza pieskaņa konkursam būtu arī bez Valaiņa vēstules, jo politikas kuloāros jau dažas nedēļas izplatās runas par to, ka Bļodnīcas kandidatūra tiekot lobēta gan no atsevišķu politiķu, gan uzņēmēju puses. Ekonomikas ministrs konkrētus vārdus nemin, taču norāda. Interesi par konkursu viņš izjūt, taču spiedienu gan ne. Ziniet, tāds lobisma kampaņa, protams, kad ir, bet nu, tādās normas robežās es katrā ziņā tādu pārspīlētu spiedienu absolūti neizjūtu šobrīd, nu, kad būtu kaut kas, protams, paši kandidāti individuāli sūta. Ir tiešām tādi jau no pirmās dienas, kā izsludināja konkursu, informēja par to, ka ir pieteikušies, un, protams, ir kandidāti, kuriem ir kādi draugi, kas informē, ka ir, ka esam pieteikušies, ja, tā kā, nu, bet tādās normas robežās. Nav nekas tāds pārspīlēts. Valainis norāda, ka par savu tālāko rīcību izlems, kad būs saņēmis oficiālu valsts kancelējas atbildi. Īpašas vilcināšanās nebūs, taču arī nekāda lielā steiga neesot, jo lija direktora pienākuma izpildītāja Iveta Strupkāja strādājot labi.